Re, viss ēters ir te! Ļoti liela interese bija un gribēja ļoti daudz redzēt. Beidzot, pirmais gads, kad tiešām ļoti liela interese par latviešu kīno. Bend over. Es nevarētu teikt, ka es absolūti sajūsmā par pilnīgi visu, bet priecē vienkārši kopējā tendence un kaut kāda attīstība uz īstu labu kīno. Šogad pašmāju kīno ienāca vēl nebijusi un patīkam pārsteidzošs jēdziens jaunāko Latvijas filmu Rudens maratons. Par to varam pateikties pēdējo gadu globālajiem triecieniem, kas ietekmējuši gan kino ražošanu, gan arī tā saturu. Šeit pie Rīgas centrāla tirgus ir filmēts vairākas epizodes Lindas Oldes filmai Māsas. Tieši šo darbu mūsu aptaujā tie kino skatītāji ir ierindojuši savā jaunāko latviešu filmu top 3. Bet pavisam šogad tāds ir iznākušas gandrīz 20. Un tās nav tikai spēlfilmas, bet arī animācijas un dokumentālās. Lielākā daļa no šiem jaundarbiem pirmizrādi piedzīvoja šī gada rudenī. Tad, kad tik plānot šīs rudens pirmizrādes, neviens no mums nevarēja zināt, vai būs vēl kādi citi Covid ierobežojumi, varbūt visi kinoteātri tūlīt atkal tiks aizslēgti, sekojoši tā vēlme parādīt skatītājiem savu ilgus gadus tapušu darbu, protams, bija ļoti liela un ļoti daudz producenti par spīti šim pamatīgajam filmu blīvumam, tomēr gribēja doties pie skatītāju. Ilgi atlikti pirmizrādi gaidīja arī brāļu Ābeļu spēlfilma Nemierīgie prāti, kas bija pabeigta jau pērnā gada vasarā, un pirmo reizi tika izrādīta Tallinas filmu festivālā. Mēs uzsākām, tā teikt, to rudens maratonu pavasarī. Filmu maratonu. Filmu maratonu, jo arī mums bija otra pārcelšanas reize. Mēs gribējām izrādīt viņu agrā pavasarī, un sākās Krievijas iebrukums Ukrainā. Un loģiski, ka tad likās, šis vispār nav laiks Nemierīgiem prātiem. Nemierīgie prāti bija viena no pirmajām rudens maratona filmām. Tās autori stāsta, ka citu pirmizrādes alternatīvu, piemēram, internetā pat neizskatīja, jo filma ir radīta nevis monitoram, bet lielajam ekrānam. Ar 100 gadi šis maratons, kas bija ieskrējies, viņi būtībā brutāli vienkārši izkastrēja visu to Covid. Un sliktākais, kas notika, ka cilvēki pierod mākslu patērēt tajos apstākļos, kas it kā ir ērti. Un tad kīno skatīties, nevis uz lielā ekrāna, un tad, kad, ja tas būtu uz pusgadu, okay, cilvēki iet atpakaļ, bet tas bija pietiekoši ilgs laiks, lai tie paradumi mainītos. Jāpiebilst, ka bagātīgais pirmizrāžu klāsts radīs vēl kādu tendenci. Mēs aptaujājām skatītājus, kuri noskatījušies vismaz 4 jaunākās latviešu filmas, un viņi uzsver jauno filmu dažādību. Cik es esmu redzējis, patiesības sakot, beidzot var teikt, ka mums ir darbi, kas ir ārpus vēstures retrospektīvā šīta loka. Attiecīgi mums kā skatītājiem arī ir beidzot no kā izvēlēties tiešām un izvēlēties tieši savējo, kas manuprāt ir ļoti, ļoti patīkami. Meklējot šo žanru, Latvijas kino ir pietuvojies šeit sarežģītajai zonai, kas ir tādas vietējās arī identitātes, apsmaidoša vai analītiska komēdija. Un te mēs varam minēt gan Elzas Gaujas Mambela smaida, mēs varam minēt gan Aika Karapetjāna Sema ceļojumus. Mēs arī savā ziņā varam skatīt arī kā lībiešu, latviešu arī tādu satikšanās vietu arī filmā Upurga. Tā kā es domāju, tā ir šī jaunā iezīme. Vēl viens skatītājs secinājums – latviešu filmas kļūst kvalitatīvāks. Un kā novērojuši nozares pārstāvi, skatītāji tās arvien vairāk skatās kinoteātros. Septembrī tā skatītāja atgriešanās kinoteātros nemaz nebija tik pārliecinoši, tātad ļoti, ļoti lēni tas process ir atsācies, un tagad varbūt oktobrī, novembrī, decembrī mēs varam runāt, ka cilvēki atkal pamazām sāk skatīties filmas kinoteātros. Vienkārši mainās aktualitātes, mainās intereses un publika jau arī mainās. Jā, vien vairāk un vairāk jaunieši tādi vairāk man ienaudžiet uz filmām skatīties. Iespējams, lai nepazustu jauno filmu maratonā, pirmizrādes šobrīd ir pārceltas gan Ināras Kolmanes darbam Mātas piens, gan dažām dokumentālajām filmām. Pašlaik ražošanā ir 14 jaunas spēlfilmas, kurām piešķirts valsts finansējums. Tāpat tapšanas stadijā ir vairākas dokumentālās un animācijas filmas. Cerams, to pirmizrādes notiks plānotajā laikā. Jānis Lācis, Eivars Ertmanis, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.